Ar laiks, ka šausmas, nu. Ziniet, es par jums domāju. Es vakardien tādreiz noskatījos pāris video, kur ir noteikti YouTube pieejami. Man ļoti patīk tā ideja par īriem un par oksām. Un es pat domāju, ka šitas laiks ir tāds, kad viņas varētu arī mierīgi norealizēt. Jā. Tā, ka cilvēks, tad, ka notic, ja, ka tas var nostrādāt. Tur jau tā lielākā, man liekas, lieta, ka cilvēki vienkārši... Vairs nekam netic. Viņi visi, jā. Jo visus, kas mēģina kaut ko darīt, arī vienmēr novāc, vai ne? Nu tā, un es tagad es vienkārši redzu jūsu ģenialitāti. Man liekas, ir talants redzēt cilvēku ģēnijus, un es viņus atpazīstu. Un es jūtu Ai, baldies, Madariņ. Es gan jums atzīšos, ka es galīgi neesmu ģeniāli. Es vienkārši esmu tāda, ka es neatlaidīgi daru vienu lietu. Un es visu pētu, kas notiek vienkārši. Un es neļauju nevienam mani iesaistīt darbā, kas nenodarbojas ar šo lietu. Es vienkārši sēžu uz sociālā pabalsta, ja? Un es daru to, kas ir jāizdara, lai izglābtu pasauli. Klaudīt, man ir atkal tagad piedāvājums no savas puses tāds. Man patīk, es saku, tas koncepts un tas konceptuālais piedāvājums par oksām iriem, man liekas, super, vienkārši tiešām ģeniāli. Bet ir viena vēl lieta, kā es tagad esmu sapratusi, kā to pa īstam var norealizēt un pastrādāt uz to no citas puses patiesībā. Nu, lūdzu. Pastrādāt vienkārši ar savu zemapziņu. Jā. Jums ir viens pieredze ar kādu tehniku, kā var piekļūt zemapziņu programmā un pie vajadzības viņas transformēt. Nu, tur viņas ir dažādas, vai ne? Es tikai jūs uzreiz pateikšu, kad es iespējams būšu spiesti jūs drīz pamest, jo man būs cita saruna citā telefonā, ja? Aha. Es gaidu vienkārši sarunu šobrīd. Es biju domāju tieši, ka viņi zvana. Bet tas būs uz citu numuru, tā kā mūsu saruna netraucē to. Jā. Jā, nu tā, un kuras metodas jums šķiet labi darbojas? Nu, es esmu izkaut ko izmēģinājusies. Man tas ir tāda, ka man dzīves kaislības, kā pats savus visādas traumas, esmu ar dažādām terapijām ārstējus un tā. Un tagad es esmu atradusi vienu vienkārši brīnišķīgu veidu, kā var ar savu zemapziņu vienkārši ikdienā strādāt pats, bez jebkāda cita cilvēka palīdzības. Jā, tas ir vislabākais pašārstniecība, jā. Jā, bet, nu, tur jau tā lieta, ka, ja tādas dziļas lietas jārisina, tad, nu, tas neviegls darbiņš, jā, tas ir tāds, tur... Tam ir jāatliek laiks un enerģija un ir jāizlem. Pirmkārt, tam ir jāizlem to izdarīt. Jā, nu, psihisko enerģiju tas reāli prasa. Tieši psihisko enerģiju, jo tieši ar psihi arī tas tiek, nu... Un pašas saprotiet, ka ļoti maz cilvēki būs ar mieru kaut ko tādu izdīt, vispār nebūs spējīgi lielākā daļa, vai ne? Jā, nu tāpēc jau es ar jums arī runāju, ka vienkārši ar jaudīgajiem un ar sagatavotiem prātiem vispār ir jāiet par to runāt. Nu vienmēr sako, tā metoda, ko es šobrīd ielietoju, viņai ir tās pat nosaukums, ja? Master kit, to sauc, sieviete, kas kazaņā dzīvo, ja? Ir, nu, uzradījusi tādu instrumentu, viņš ir... Viņš ir tā kā robots. Viņš ir tā kā robots, kurš palīdz vienkārši soli pa solim iet vajadzīgos, nu, vajadzīgās lietas darīt, vajadzīgos vārdus pateikt, un tur ir vesela tā kā sistēma, kas palīdz sev palīdzēt. Tā pirmā lieta, kas vienmēr ir svarīga, vienkārši, tātad pirmais ir, kas jāsaprot, ka mēs visu, ko mēs šeit esam uzradījuši, tas tiešām ir mūsu darbiņš. Nu jā. Tie augļi, ko mēs baudam, tas ir mūsu. Katra individuālā dzīve mēs pieredzam to, ko mēs paši esam radījuši. Apzināt vai neapzināt, bet esam paši radījuši. Nu, lūk, un ja to saprot, tad uzņemties to atbildīt. Tad viens pēc viens, ja? Jā. Es esmu radījis to, ko es redzu. Tas, kas viss man apkārt, tas viss ir mans radīts. Nu, lūk, un ja... Nu, precīzāk pateikt, ir manas dzimtas radīts. Tad ir vieglāk to. Tas ir manas dzimtas radīts, un tas ir mans mantojums. Un tā būs precīzi. Nu, mantojums, bet mana atbildība vienalga, ja man šitas šobrīd kaut kas man te nepatīk, ja es gribu kaut kā savādāk, tad tikai caur to, ka es uzņemos atbildību, tikai caur to var risināt. Tieši tā. Nu, lūk, un tad ir tas, kad pirmais ir, ja saskanās par šito tev uzņemāt, ļoti daudz, nu, tad, ka nāk vaļā tā vainas sajūta. Nu, kad ierauga kaut kādas lietas, kas nepatīk, un tad bieži vien ir tā reakcija, ka ir vainas sajūta. Noņem vainas sajūta, ir arī speciālas metodas, kā noņem vainas sajūta.
ja vainas sajūta noņemta, tad var tikt klāt pie tām zemapziņas programmām. Nu, kaut vai tas jūs tagad karš, jā? Pirmā kārtā ir vēl viena lieta, būtiska lieta, ka mēs ar vārdiem programmējam, izrādās, arī zināt, mēs tas esot pierādīts tagad, kad nevis domas formulē vārdus, bet vārdi formē domas. Tad mēs apzināti ar saviem vārdiem radām domformas, un mēs ar saviem vārdiem varam piesaukt vēlamo. Bet lietojam vairāk, nu, vārdu mieru, ja, tā vietā. Nē, nu, jā, mēs, tāpēc mēs arī saucamies pa miera tiesnešiem, bet tomēr mums uzbrūk, un mums ir vajadzīgi tie miera tiesneši, kuri izveido tos miera tiesas un to pieņem un izsludina tos miera lēmumus. Jā, bet lai mums realitātē būtu tā, ka ar mums draudzējās, mēs no iekšpuses varam šito te arī izstrādāt. Lai nāk pie mums draudzīgi, lai saprot, lai apziņa varās vaļāt. Nu kā, tiem cilvēkiem, kas šito saprot, no sākuma, ja tu paņem savu loku un sakārto, nu, tur, ka visai ģimenei labi veselība, viss ir labi, ir ko ēst, visiem, nu, viss šīs pamat lietas, ja? Veselība ar starp citu elementāri izstrādāt ir ar tieši zemapziņas programmas maiņām. Un tad jau, kad ņem dziļāks slānis, tad vienkārši nu, pasaules līmenī jau viss tīrās. Tā kā psiholoģiskais prats, tā psihoemocionālā saikne mums visiem ir, nu, patiesībā, nu, tā mēs esam sasaistīt viens ar otru. Jā, protams. Jau. Protams, bet, nu, ja tev apkārt tās vīza kartas un master kartas pārvalda jēzuītu asasini, ja, kuri, nu, viņi ir pārņēmuši varu šobrīd. Tas lielākais jautājums ir, kā iedvesmot viņus, ja, jo viņi jau arī daudz neskatīsies tos video, ko mēs uztaisīsim. Tas nekas, ne. Mēs strādājam paši ar savu ticību, jo lielāka ticība būs, jo pa īstam, tad arī mēs ārpusē redzēsim ātrākus rezultātus. Jā, tieši tā. Tieši tā. Pilnīgi pareizi. Viss sāks ar to ticību un ar iekšējo mieru. Un viss svarīgākais ir būt mierā un neļaut sevi sastresot un izsist no līdzsvara. Tā kā mēs esam tik un tā cilvēki šeit, ja visi. Nu, mēs esam cilvēki, mums jebkuram vienalga, jebkurā gadījumā ir ko darīt ar to iekšējo pasauli. Nu, visiem mums ir ko darīt. Un tāpēc, jo vairāk apzināti arī strādā, nu, tiešām apzināti ķer visus. Nu, piemēram, tai metodītai, ko es, nu, par ko es teicu, nu, pat ir, piemēram, tās nepieņemtajām kvalitātēm. Nu, arī, nu, fēmi pavisam vienkārši, kas arī ir cintreiz dzirdēts, un, nu, kad tas, ko tu redzi citos, tas ir tevī pašā. Kas tev kaitina citos, tas arī ir pašā, jā? Jā. Tad nepieņem to kvalitāti, var pārtransformēt ar to, ka sameklē tajā spēku. Jā. Tas, ka tas ir mani jebkas, arī tie nemieri cēlāji, tie visi žuļiki, tie schēmotāji, tas viss ir arī par mani. Tas viss ir par mani. Un, ja es mērķiecīgi skatos uz to, ka tas ir par mani, un meklēju tajā spēka resursu, tad arī tādā veidā notiek tā transformācija. Var sevi apgūt. Bet es jums pateikšu godīgi, ka šitā metodi, ko jūs man tagad stāstiet, ja, jā, viņu ir izveidojuši tie cilvēki tomēr, kuri mēģina mūs padarīt, nu tas ir tā kā budisti. Viņi sēž, un viss ir īstenībā par mani, viņš sēž alā, ja? Un viņš it kā no turienes ietekmē pasauli. Bet tas... Ne, šitas nav par to, tieši otrāds, mēs dzīvojam normālu sadzīvisku dzīvi, viens ar otru kontaktējam, tas ir tieši jau kā evolūcijas nākamais posms, nekur tu neizolējies. Tā. Nu jā. Es varētu īstenībā jums nosūtīt, ja interesē... grāmatu, ko, piemēram, tās sievietes ir uzrakstījis. Bet es jums Madari jūs sauc, ja? Nu, es jums teikšu tomēr, ka mums tagad nav laika vairs pat ritīgi nelasīt grāmatas, jo galvenais mums šobrīd ir apstādināt šos uzbrucējus, ja? Viņi ir ielikuši arestā visu pasauli, kā jūs saprotat, ja? Un tas Covid
nav nekāds covid, tas ir mūsu pašu eksosomas, ko viņi ar tiem testiem mēra. Un uz katru, kad mums ir kaut kādas gripas vai vēl kaut kas tad parādās, mūsu organisms taisa tās eksosomas, un viņas izskatās pēc vīrusiem, bet tie tās ir eksosomas. Un tas tests izmēra tās eksosomas un ļauj, ka tas ir vīruss, ja? Tā ir melīga, viss tas ir melīgi uztaisīts, lai tagad sačipizētu pasauli, ja? Un, es vēl varu par to pašu, bet es nedomāju, ka tas būs rezultatīvi tikai tā ārpusē darīt kaut kādas darbības bez iekšējā darbiņa. Man liekas, ka te ir savādāk, te vienkārši tagad taisīt kaut kādu iekšējo darbiņu vairs īsti nav laika, tādā izpratnē, kā jūs sakat, izlasīt grāmatu, tam nav šobrīd laika. Šobrīd ir vajadzīgs viens vadonis, kas jau šo darbiņu ir paveicis. Un ir vajadzīgs vienkārši izpildīt vadoņa metodiku, kā atgūt varu pār saviem īpašumiem un savu... Piemēram, vadonis esat jūs, ja? Nu, tas ir tāds priekš manis ārkārtīgi smags, bet, nu, tas ir vismaz risinājums, ja? Tas ir reāls risinājums. Jā, nu, vai to sadzirdētu, tie cilvēki, kas ir sadzirdējuši, piemēram, tās idejas, vai viņi jau šobrīd ir pietiekami daudz? Viņi nav daudz, un tāpēc mums, o, tur mums ir vajadzīgi tā, to cilvēku tīkla uzmeklēšana, kuri to ir sadzirdējuši, jā. Un, protams, kad tīkls ir un draugiem.lv manā profilā Dita Rietuma, tur ir sekotāji arī no visādajiem svarīgiem struktūru posmiem. Ja? Kā es, piemēram, sazvanīju tur Saimā deputāts un tagad mēģinot saprast, kā viņus tur moka. Jo viņi jau neviens nevar darīt, ko viņi grib. Citādi viņiem atskries tūlītās kāds ar COVID-19 špricīti, ja? Nu, acīm redzot, tad tas, ko es saprotu, jums ir īndevi, nu, ka patīk šī situācija, kāda ir šobrīd. Fui, patīk nebūtu pareizais vārds, bet viņu vajag izmantot, ja? Šo situāciju mums tagad vajag izmantot tieši tā. Un... Vajag izmantot, jā, bet es kaut neredzu veidu, kā var pātrināt, jo man liekas, ka to pātrinājumu var sniegt tieši kaut sevis iztīrīšana vēl visādos veidos. Rehabilitācija cilvēku mums būs vajadzīga ļoti ilgstoši, ja, un ļoti masveidīga un plaša, un tur būs vajadzīga tāda arī interneta terapija. Bet kā mēs varam terapeitēt cilvēks, ja paši neesam? Jā, un tāpēc arī es visiem saku, jūs visi mani godbērni esat, un es esmu jūsu godmamma, ja? Un tā, mums ir tā godzeme. Bet Dita, ziniet kā, man piemēram gribas redzēt, lai jūsu reālās mītiskās meitas ir veselas. Bet viņas... Tā, lai pa īstam var arī uzsēties, lai ir veselas. Jā, un tur tas Dievs ir uzlicis to lielo izaicinājumu. Man ir ļoti slimas meitas, jo viņas ir piedzimušas pēc Černobiļas. Bet tas reālais rezultāts... Tas atkal ir attaisnojums, ja es patiešām saprastu to sistēmu, kā tas tādā pasaulē, jā. Ka visu var arī pat šitāda tāda veida neveselības, viņas var... Nē, dīzā, nu tāpēc arī droši vien visi nomirst. Šitas arguments, ko jūs man tagad pateicāt, ir ļoti precīzi, kāpēc man nekas neizdodās. Tāpēc, kad man ir slimas meitas. Un visi tagad grib, lai es izdaru brīnumus un šīs slimās meitas pēkšņi kļūst veseles. Nu nevar cilvēks, kuram, jā, nu tad nāciet un izārstējiet man viņas. Nevis es izārstēšu, bet jūs tieši to varat izdarīt. Jūs esat vistuvākās, jūs esat mamma, es par saviem bērniem rūpējos tieši tā. Liekas, jātur tīrs, tas tuvākais loks, es grib turēt sevi tīru, savu ģimeni. Un tālāk, es tā redzu to... Nu, tagad jūs mūs ievedāt bezizējā vienkārši. Un tas ir regulāri notiek. Tas regulāri notiek. Man uzstāda necilvēcīgas prasības. Un viss beidzas. Nē, jūs izdarījāt šobrīd... Jūs mani ļoti sasāpinājāt pirmām kārtām šobrīd. Es burtiski, man miesa jau dreb. Man miesa jau dreb no sāpēm, ko jūs tagad izdarījāt ar mani. Jo es atvēros pret jums. Es jums uzticējos. Es arī jums uzticējos.
Tā kā viss ir kārtībā, ne, ir tā, ka katrs mēs esam atbildīgi paši par savām sajūtām. Un jūs man nekad neprasīsiet vairāk darīt neiespējamās lietas, Madara, ja mēs ar jums sadarbosimies. Un jūs būsiet uzmanīga pret lietām, jo es esmu tikai cilvēks. Es jums uzreiz pateicu, es neesmu nec dievs, nec ģēnijs. Es esmu tikai viena māte, kura izmisīgi mēģina glābt savas divas meitas un mazbērnu. Ja? Un es strādāju viena pati, un man neviens nepalīdz. Es strādāju sistēmā, kur visi mēģina nogalināt viņus. Ja? Nu, jūs patīk tā sistēma, jūs izvēlaties. Es tagad jums piezvanīju, lai parādītu, ka ir arī cits ceļš. Jūs pat neīsti esat gatavi iedziļināties. Ne, Madara, savādāk tas viss ir. Savādāk, Madara, tas viss ir. Nu, labi, priekš jums... Nē, jūs esat ļoti nežēlīga šobrīd. Jūs esat ļoti nežēlīga šobrīd. Jūs tagad man zvanat, kāda mīlestība, jūs uzreiz man nākat un stāstat, ka es neesmu varējis izdarīt to un to, un šitā jūs sagraujat visu, un no Latvijas ir izbraukuši 2 miljoni cilvēku, un jūs turpinat terorizēt, un man ir metodika, kā atgūt varu Latvijā, bet tā jūs neinteresē, jūs vispār tagad neprasat, ko vajag darīt, jūs tagad lienat manās vissāpīgākajās vietās, un gribat tagad... Lai es daru neiespējamas lietas. Bet jūs man nepaprasat, ko vajag tagad darīt. Tā ir tā lieta, ko es gribēju nodot. Bet tad, nu lūdzu, jūs varat man viņu uzrakstīt, jā? Ja jūs domājat tiešām, ka tas ir iespējams, jā, es būšu ļoti pateicīgi, uzrakstiet man vēstuli. Bet tajā leņķī, kā jūs tagad ieurbāties manī, tas neradīja labu efektu, jā? Nu, jūs izvēlējāties... Es atkal vainīga, protams. Es atkal vainīga esmu. Es esmu tikai cilvēks. Jūs neviens vainīgs. Jums ir iespēja iemācīties. Nē, jūs pateicāt gan, ka es esmu vainīga pie tā, un tāpēc man neviens neuzticēsies. Nē, jūs tagad izvēlējāties tos vārdus vainīgs. Atvērtiet lūdzu pati sevi. Es neteicu nekādu vainīgu. Akal es tikai. Un jūs nevienu vārdu nepareizi neesat pateikuši. Jūs paši dzirdat, ko jūs runājat. Jūs visu laiku sakat, ka jūs nevienu vārdu nepareizi neesat pateikusi, jūs visu izdarīs pareizi, visa tikai mana vaina ir. Ne viss ir iespējams, es tas, ko es gribēju pateikt, ka meitas iespējams atpesaļot. Tas viss tas, ko es gribēju pateikt. Ja jūs tā būtu pateikusi, es būtu ļoti priecīgi turpinājis jūs klausīties. Jā, jūs meitas ir iespējams atpesaļot. Jūs meitas ir iespējams atpesaļot. Ir iespējams. Jūs vispār nezināt neko pa viņu diagnozēm, neko jūs nezināt pa viņu dzīves vēsturi. Jūs tagad runājat kā dievs. Vai tad jūs esat dievs? Nu, daļiņa no. Jā. Pagad, tagad mēs varētu pabeigt to. Jūs man tagad ļoti, ļoti atņēmāt daudz enerģijas, jā? Es jūtos pilnīgi nosvīdus un es tūlīt raudāšu, ja šitas turpināsies tajā līmenī. Bet man ir žēl, ka tā tiešām man ir žēl, bet es... zinu, kad tādā gadījumā jums ir notikusi reakcija, tad ir... Es esmu tikai cilvēks. Nu, jā, protams, tas ir sāpīgi. Bet ir iespējams atpesaļot jūs meitas. Nu, tad lūdzu, uzrakstiet man e-pastiņu, pat atsūtiet tās saitītes, jā. Es būšu jums ļoti pateicīgi, bet tikai neveliet man vainu virsū. Neveliet man vainu virsū par to, ka es savus meitas turu un glābju visu laiku, jā. Tas ir viss nežēlīgākais, ko var izdarīt. Es taču stāstu par to, ka tas ir tas trakākais. Tā vainas sajūta jau ir tā, ka sažmiegusi tos cilvēks. Ja tiek vaļā no tās vainas sajūtas, tad jau to var atrisināt. Bet tad nevajag viņu izraisīt. Mīļumiņ, jūs jau viņu izraisījāt. Nē, es viņu ne, jūs izvēlējāties. Jūs man pateicāt, ka neviens nevarēs man uzticēties tāpēc, ka man ir slimas meitas. Pati izvēlējāties tā reaģēt. Madara, jūs to esat pateikuši jau 10 reizes. Madariņ. Jā, nu tā, es zinu, ka tā schēma strādā. Madariņ, mēs varam iziet no šīs bedres ārā un atgriezties. Mēs varam iziet, Ita. Un atgriezties zemē. Nu, kāpēc es futbolēju arī diezgan tādā skarbā veidā atpakaļ, tāpēc, ka es zinu, ka kur ir mana atbildība, kur nav, es arī šobrīd vēlku vienkārši sodesu. Jo es ļoti labi skaidri zinu, kāds ir mans nolūks, kāpēc es zvanīju uz tas. A, kāds ir jūs nolūks? Pateikt to, ka jūs meitas ir iespējams izvesaļot. Bet jūs jau varējāt to izdarīt nesāpīgā veidā. Bet latviešiem tas ir diezgan raksturīgi sāpināt viens otru.
Bet... Nu, labi, tad es saprotu, tā vainas sajūta ir jūs pārņēmums. Akal, un jūs tagad desmito reizi man pārmetumu par vainas sajūtu gāzīsiet virsū. Nu, Madari, nu, priekš kā? Viņa strādā, tāpēc, ka pati esmu ar viņu ļoti daudz strādājuši. Es jūs varu izvilkt no šī... Mēs varam iziet ārā no šī nepatīkamā veida, kā mēs tev ar jums runājam šobrīd. Mēs varam izdarīt kaut ko Droši, labu tagad. Labi, daram. Protams. Tad lūdzu, izbeidziet runāt par šo visu, labi? Par šo visu. Par meitām, jā, par vainas. Jā, un lieciet manas meitas mierā. Atsūtiet man, ko jūs varat uzskatāt, ka jūs varat piedāvāt, bet nelieniet manā privātajā dzīvē, lūdzu, iekšā. Labi? Nu, jā. Un es vienkārši esmu strādājis kā zinātniece, un man ir izstrādāta metodika, kā atgūt jā. Varu. Un es par to es taisos runāt ar cilvēkiem. Un ja cilvēki domā, ka viņi visu laiku var līst manā privātajā dzīvē un pa mani, un mani audzināt, tad tas ir visnežēlīgākais, ko viņi var izdarīt. Un to nevajag darīt. Bet toties vajag šo metodiku, ko es esmu izstrādājusi, izmantot. Un es būtu ļoti laimīga, ja būtu kāds cits cilvēks, kas varētu uzņemties vadītāja lomu. Bet parādiet man kādu cilvēku, kurš ir uzticams un kurš zina, kā izveidot... uz cilvēka paša balstītu monetāro un finansiālo sistēmu, un kurš viņu īstenot var, un kurš var izveidot agrāro reformu, atgriešanos pie zemes, un atgriešanos pie ģimenes vērtībām, un atgriešanos pie veselības. Un tik. Parādiet man tādu cilvēku, kurš var izdarīt šo visās šajās valodās, kas ir vajadzīgas vadītājam, lai varētu to izdarīt, kuram ir pieredze būt gan pasaules veselības organizācijās, gan apvienotajās nācijās un ar zinātnieku tīkls, kuram ir. Un es būšu laimīga, ja tas cilvēks uzņemties to darbu, ko šobrīd veicu es. Jo es viņu galīgi nevēlos veikt. Man ir pilnīgi citas vēlēšanās, kā dzīvot. Ja? Bet es to daru tāpēc, ka neviena cita... Tas ir tas, ko jūs visvairāk gribat. Tāpēc, ka nav neviena cita cilvēka, kas varētu šo darbu padarīt, es esmu šo darbu uzņēmusies. Un es viņu daru. Šobrīd jums tas ir vajadzīgs, lai būtu tā. A jūs esat īstenībā ļoti agresīva, Madara. Nu, tad, ļoti nekaunīga. Jūs, tajā vārdā tā ir jūsu. Un tagad jūs... mums visiem tas ir vajadzīgs. Ja mēs neatradīsim tādu vadītāju, kas var mūs izvest no šī nāves lazda, Nē, es domāju par to, ka jums tad mēs visi būsim drīz sačipoti. Sevi kā vienīgo iespējamo darbu veicēji. Tas jums ir kaut kāda... Nē, es jūs mani nedzirdējāt. Es jums paprasīju, pasakiet man lūdzu kādu citu, kas to var paveikt. Nu, es saku, tāpēc jums ir šāda pārliecība, ka viņi ir jums vajadzīgi. Kaut kāds iemesls ir, kāpēc jums viņi ir vajadzīgi. Tāpēc jūs realitātē piedzīvojat šo, kad jūs esat vienīgā, kas to var darīt. Un īstenībā man pat tiešām liekas jūs tās idejas ļoti labas, bet es redzu, ka ir iespējams to norealizēt, ja mēs, piemēram, es pati ar sevi strādāju, un ja, piemēram, mēs būtu vienoti tajā metodikā arī, ko vēl, kā vēl var pātrināt to procesu, lai cilvēki kļūtu veseli visādā ziņā, tad man liekas varētu... Madara, jūs aizmirstat vienu svarīgu lietu. Jūsu veselība ir atkarīga no ārējiem faktoriem. Tā nav atkarīga no tā, ko jūs savā galvā izdomāsiet un pieņemsiet ar savu sirdsapziņu. Ar jūsu pārliecību, mana kā pārliecība tieši tādu, kad es varu no iekšpuses savu veselību. Un vairs nekas nav svarīgs? Patiesībā pa lielo, jā. Nu, tas taču ir maldinoši. Jūs taču pati to pienu neslaucat un pati jūs to sviestu un maizi pat droši vien necepat pati un miltus, nu, toču nemaļat pati. Vienkārši viss tas, kas mūsu pasaulē notiek, tas ir mūsu ticība rezultāts. Pilnīgi viss arī šitas te, ko jūs tagad sakat, tā ir jūsu ticība, tāpēc jūs viņu dzīvē pieredze. Tikai tā, kā jūs, nu, kā tev slavenais, jā. Nē, bet tomēr jūs esat, jūs runājat kā budisti. Jūs tomēr runājat kā budisti. Jums ir jāredz tā lielā pasaule, kuru mums ir liekta iespēja to ietekmēt šobrīd, to lielo pasauli, jo ir viena organizēta tehnika. Tā ir tikai pārliecība, kur var mainīt. Tā nav pārliecība, mīļumiņ, tā ir reāli, realitāte, fakti. Tie ir nenodzina fakti. Par to ir un es viņu aizsūtīšu, būs interesi palsīt. Es satiekos ar militāristiem, mīļumiņ, ja? Ar lielo pasaules mafiju, kuriem ir
apmēram 99% līdzekļi nozakti cilvēkiem, jo cilvēki ir pataisīti pa viņu. Un burtiski šobrīd lopi, viņi mūs tagad sačipizēs un iznīcinās. Pilnīgi netraucēti. Tāpēc, ka cilvēki sēž vienkārši un meditē, ja? Nu, mēs visi esam saistīti viens ar otru un, nu jā, labi. Jums, Madariņ, jāsaprot, ka kamēr mēs nepārņemsim kontroli pār mūsu resursiem, tikmēr šie zagļi, kas ir īstenībā jezuītu mafija, ar visiem drošības dienestiem un ar visu militāro tīklu un ar, protams, banku tīklu, ja? Un tagad viņiem pieder visas tehnoloģijas vēl piedevām. Viņi nozaguši mums visas universitātes, un visi cilvēki īstenībā strādā tīklā, kas pieder viņiem. Un caur blokķēžu sistēmu, ko viņi tikko uzstādīja decembrī, viņi jau visus ir uzstādījuši caur blokķēžu sistēmu, un visi ir sačipoti ar trim lietām. Ar savu Visa Masterkarti, ar savu ID karti un ar šito telefoniņu Android. Ja? Viņi pilnīgi un absolūti pārņem ikvienu cilvēku, kuram ir nozakts viss. Un to nevar tā vienkārši savā galvā nesadarbojoties un neapstādinot likumīgi caur tiesām, caur mūsu tiesām. Un mums ir galvenais tagad jāveido tiesu lēmumi, kurus vajag izsludināt. Mums ir jāveido tiesu lēmumi, kurus vajag izsludināt. Ja? Un tādā veidā mēs varam paņemt apakaļ varu pār to, kas ir mūsu, ar ko jūs ļoti skaisti iesākāt mūsu sarunu. Ja? Un jūs man tiešām pazvanījāt jau ar pārliecību, kad jums ir kaut ka, jūs zinat kaut ko, ko jums man ir jāiemāca, ja? Un jūs esat vīlusies, ka es nevēlos to pieņemt, ja? Jūs gribat būt par manu skolotāju, bet šobrīd man skoloties nav laika. Man šobrīd ir jāiedot pasaulē iespēja paņemt apakaļ varu no slepkavām. Jo, ja šitas paliec mājās, turpināsies, ja, tad viņi būs uzstādījuši 5G masu iznīcināšanas ieročus uz katra kvartāla. Un jūs vairs neiziesiet no mājām. Un vienkārši cilvēki nomirst. Tas ir tas, kas ir plāns, un tieši tas ir tas, kas tagad notiek. Un bērni jau, diemžēl, ir sapotēti, un lielākā daļa no viņiem jau ir neauglīgi, un arī no mobīliem datiem un modēmām. Mums ir pēdējais brīdis izglābt cilvēkus. Un tas ir jādara, jā, nesāpinot tā vienam otru. Man ir redzams tas, ka tā glābšana var notikt caur sevi. Nu, vispirms es izglābšu sevi, un apkārtējos un pārējos. Bet jūs nevarat sevi, jūs nespējat sevi izglābt, jūs pat nesaprotat, par ko es jums tikko pastāstīju, acīm redzot, ja jūs šitā iesākāt ar mani sarunu. Sapratu, Dita, sapratu, vienkārši tā pasaule jau nav tik plakana, nu tāda, tās dimensijas jau ir vairākas. Un galvenais mums vajag. Tie zinātnieki, kas tagad kvantu teorētiķi, viņi jau arī ir tagad nonākuši pie secinājumiem, kad nav tikai tā viens vai A vai B, vienlaicīgi būt gan A, gan B. Nu, tad mēs, tas, protams, viss arī tā ir, bet tā struktūra, kas mūs nogalina, ir izveidota, un viņi ir pie varas. Un tas ir tas apstākls ir jāizmaina. Bet tā struktūra, arī joprojām ir. Tā struktūra, tas avots, kas mums to dzīvību, tas jau joprojām ir. Nu, cerēsim, bet izskatās, ka Sātans... Izskatās, ka Sātans ir ieplānojis tieši to arī iznīcināt. Nē, Dievs vienmēr spēcīgāks. Nu, kā tad, nu, nav viņš vienmēr spēcīgāks. Tad, kad visu Dresdenu uzspridzināja, saspridzināja pēckarā, jā? Nē, Dievs vienmēr spēcīgāks ir. Nu, nav. Nav. Ir. Sātans šobrīd acīm redzami uzvar. Man Dievs uzvar. Jā. Mēs tagad varam izdarīt katru savu izvēlu. Man uzvar Dievs. Bet no viņu izvēles nekas nemainījās no tiem, kurus uzspridzināja. Visu Dresdeni saspridzināja. Tur bija ļoti daudz cilvēku, kas runāja tā kā jūs. Bet viņus tāpatās saspridzināja. Ja?
Un tieši par to iet runa. Un es tagad... nav paļaujos uz Dievu, es zinu, ka Dievs ir stiprāks. Nu, tā ir mūsu cerība, ja? Bet ar paļaušanos nepietiek, jo Dievs ir radījis mūs, lai mēs būtu viņa rokas un acis un mute. Viņam pašam nav fiziskās rokas, acis un mute, un tāpēc mums ir jāstrādā, mums ir jāsaslēdzās un jāīsteno labie Dievu darbi. Bet ja mēs tikai sēdēsim un meditēsim ar sevi, ja, nekas jau tur neīstenosies. Un ir vajadzīga metodika, kā apstādināt sātana vergu piramīdas galdāts. Es domāju, mums vienlaicīgi jādara gan tā iekšējā meditācijas lieta, gan arī ārējā darbi. Bet, man liekas, viens bez otra nevar pastāvēt. Nu, bet, protams, protams. Tikai tā būs efektīga. Protams, Saulīt, ka tas tā ir. Bet problēma jau nav... ka mums nav bijis šo meditēšanas skolotāju problēmu, ka mums nav bijis šo pašu tiesvedības, pamatiedzīvotāju tiesu mums nav bijis. Mums ir atņemtas visas latviešu biedrības, mums ir atņemtas visas aizsargu biedrības, un viņu īpašuma tīkls nav atdots. Un tikai tāpēc. Mums ir tā, kad Rietumu banka ir vienīgā banka, kura nav nozakta. Visas pārējās Latvijas bankas ir nozaktas un ir uzstādīts ārzemju bankas. Un ja jūs nesaprotat, ka tā ir tā struktūra, kura mūs nogalina šobrīd, tad tas ir ļoti nopietni, ja? Un mums ir jāatgūst tā struktūra. Tāpēc, kad mums ir... Ja mēs to neatgūsim, ja mēs atļausim tā sauktajai ebreju biedrībai Rietumu bankā pārvaldīt Latviju, tad nekas nemainīsies. Tas ir reāli jāizdara. Viņiem nav tiesība pārvaldīt Latviju. Latviešu biedrībām ir tiesība pārvaldīt Latviju. Ar Rietumu banka piedara ebreju biedrības vadībai. Un Latviešu biedrībām nepiedara neviena banka. Ļoti elementāra lieta. Un tas ir jāizdara. Un, tam nav, un tur nevajag līst iekšā un kasīties pa manām slimajām meitām, ja? Tam nav nekāda sakara ar mani, ka manas meitas ir slimas. Tā ir Černobiļas spridzināšana, kas padarīja manas meitas slimas. Tās ir, tie ir saimas narkotiku uzspiedēji, kas padarīja manas meitas slimas. Un viņi nav tiesāti, tāpēc, ka jūs neveidojat savas tiesas. Un nevajag uzbrukt man, ka jūs tiesas neveidojat. Es te veidoju tiesas. Un tas, kad tie bija zviedri, starp citu, tie bija zviedri, kur bija interesēti Černobiļas uzspridzināšanā. Tā bija firma Westinghouse, kas ir militāra firma, Zviedrijas Westinghouse, un Zviedrijas ABB, kas ir Valenbergu impērijas firmas, kuras pārvalda, protams, jezuīti. Valenbergi tur ir tikai, lai... paslēpt. Un viss tā ebreju tauta falšā, kuras vispār nav, ja? Tā taču viss ir jezuīti izdomāti, tikai lai noslēptu jezuītus. Un tā ir Vatikānas jezuītu mafija, kura visu šito vada, un viņi tur arī nodarbojas ar pedofīliju un kanibālismu. Un tāpēc viņi nozaguši manu mazdēlu, lai varētu tur ņirgāties pa visu šito, ja? Tā ir sātanistu mafija, kas to dara, un jūs to nevarat ietekmēt, sēžot un meditējot. Tur ir jātaisa tiesas, Saulīt. Tur ir jāraksta protokoli. Un viņiem ir jābūt izsludinātiem. Bet tās tiesas būs efektīvas, ja būs tā meditācija bijusi. Nu, jūs varat pēc par to savu meditāciju visu laiku runāt. Meditēt vajag, protams, visiem. Tas taču ir pašsaprotama lieta, ja? Bet ar to nepietiek. Par to iet runa. Ar to pietiek, kad jūs saprast, kā to reāli darīt. Kā tas reāli strādā. Ne jau tā, ka nepietiek, protams, nesēdēt, bet arī darīt reāli darbības. Jā, tad lūdzu. Un tur vajag nopirkt arī tos elektromagnetisko. Ir divi veidi aparāti jānopērk. Viens ir uz 2 GHz elektromikroviļņu elektromagnetisko strāvu mērītājs, un otrs ir 60 GHz mērītājs. Tā tie ir divi dažādi. Un tie ir tagad jānopērk. Un jāstaiga apkārt un jāļauj cilvēkiem ieraudzīt, kā viņus apstaro. Jo tas, mēs atrodamies nāves nometnē šobrīd. Un kā tikai būs uzstādīti šie 5G, 60 GHz ieroči,
uz katras kvartāla, tad ir cauri. Jūs vairs nevarēsiet iziet. Pavadīties, bet tiešām jūs viena pati ņematies, jums vīrs, taču vismaz kādreiz ir bijis. Vai tagad arī... Tagad jūs akalīdīsiet manā ģimenē. Kas jums pa daļu gar manu ģimeni? Jā, tas ir svarīgi, tāpēc... Jūs man neaudzināsiet, Madariņa. Es jau redzēju, kā jūs to darat. Jūs to darat, kā latviešu bābas dara, ja? Ļoti rupji un nekaunīgi. Un tur jums vēl mācīties un mācīties, lai kļūtu par terapēti un meditāciju vadītāju. Ja? Tas ir ļoti prasti, kā jūs to darat, godīgi sakot. Es priekš sev īstenībā gribēju noskaidrot, lai šitie jautājumi man bija svarīgi, lai ieraudzītu, vai tas strādā, vai tas nestrādā. Ja? Tas tā jūs pieeja, jo... Kaut kad, kad es vasarā skatījos tos video, man aizbrauca tā jūsu deksma, gan tās idejas, bet no otras puses man ļoti, ļoti mulsināja tieši tas, ka jūs ir globālas idejas, bet jūs netiekat galā ar savu tuvāko loku. Akal, redzat, ko jūs izdarījāt tikko? Jūs man akal uztaisījāt pārmetumu privātajā sfērā. Tas liecina, ka ir tās lielās lietas ar netiks izdarīt. Redziet, kāda jūs esat? Nu tā, nē, nu bet es jums piedodu, miļumiņ, jūs esat tāda, kā visi šie nabaga latvieši, viņi tikai spēja savus tuvākos mīļos cilvēkus, kuri cīnās pa viņiem abižot, ja, un sāpināt. Nu tādi ir tie latvieši. Un jums vēl strādāt un strādāt ar savām meditācijām, kamēr jūs spēsiet manas brūces dziedēt, jo tas ir tas, kas mums ir jādara, mums ir jādziedē vienam otru brūces, un brūču mums ir gana, ja. Un šitādi cirtēji, kā jūs te tagad man cērtat no visās sāpīgākajās vietās, mēģinat tās strutas laist, ja? Tādi, nu tādi tie latvieši ir. Un sasaukt tiesu, vienkārši, jūs taču varējāt tagad sasaukt tiesu un atrisināt, lai... Nē, man ir tā, ka man ir bišķi savādāk tā iekšējā hierarhija. Es sabiedriski aktīvās lietas darīšu tik daudz, cik man paliek pāri, ja es esmu savā ģimenē viss izdarījis. Man ir... Jūs nevarēsiet savu ģimeni izglābt, ja 5G uzstādīs jums pie durvīm? Nu, es citu, ka viss tieši sāks no manis, jo es nevaru būt paties laimīgi, ja es varu būt laimīgi tikai tad, ja es esmu veseli, ja mani bērniņi veseli, ja man... Nebūs viņi veseli, viņu skolā piespied kārtā sapotēs ar inšpotēm. Un ja jūs nedosiet viņus uz skolu, viņus jums atņems. Tieši tā, kā izdarīja ar manu mazdēlu. Tā gribējāt, lai jums tā notiek un jums tā noticis. Nē, tagad jūs... Ot šitā ir ļoti nopietna. Šitā ir vardarbība, ar ko jūs tagad nodarboties, Madara. Jūs tagad nodarboties ar ļoti nopietnu psiholoģisku vardarbību. Un tas ir tas, ko jums tā metodika ir iemācījusi, ja? Tā nav mīlestības metodika, ko jūs darat. Būtu jauki, ja visi paņemt atbildību par saviem... tradīcijiem, darbiem. Bet viņi jau neņem. Viņi jau nedara atbildību. Viņi neņem atbildību par 5G, viņi neņem atbildību par nozagtajām bankām, ja? Viņi neņems tikmēr, kamēr mēs par sevi neuzņemsimies atbildību. Nu tad lūdzu uzņēmieties, jūs esat latviete, lūdzu uzņēmieties atpakaļ daboniet Latviešu biedrību bankas. Nevis tagad, ka mums Ebreju banka, vienīgā Rietumu banka ir Latvijā, un viss pārējās ir ārzemju. Arī citas ir šitās te jezuītu bankas, kas izliekās pa žīdiem, ja? Uzņemieties atbildību, Madariņa, ja? Nevis abižojiet mani un lienat manā privātajā dzīvē, lai man viss vairāk sāpinātu. Un jūs tādējādi tikai padarat nedarbu, nevis darbiņu. Man ir žēl. Nav jums žēl, jums galīgi nav žēl. Jūs jau kaut kā 12. Reizi stāstat šito falšo frāzi, ka jums ir žēl. Ja jums būtu žēl, jūs nebūtu viņu vēlreiz teikusi. Jūs īstenībā esat diezgan sadistiska būtne, Madariņa. Ar to, kā jūs nosaucat otru, jūs īstenībā jau parādat pats par sevi tos vārdus, ko jūs lietojat, jo... Nē, es jūsu ģimenē neesmu līdusi. Es vispār neesmu jūsu ģimenē līdusi, jā. Es neesmu prasījusi ne pa jūsu māti, ne tev, ne vīru, ne bērniem, jā. Es neesmu kašņājusies pa jūsu problēmām ģimenē. Es jūs nemēģinu sāpināt. Jūs to darat. Un vienreiz to ieraugiet. Jums nav nekādu tiesību to darīt. Jums vajadzēja pateicīgi pazvanīt man, paprasīt, kā tiesas rīkot, kā atgūt bankas, kā beidzot izveidot protokolus un saorganizēt elektriķus, kas tad dedzinās tos mastus, ja viņus uzliks. Tas būs viss jādara, ja šitie jezuīti neatkāpsies. Un viņi ticamākais neatkāpsies.
jo šitā jūs darat, jūs savus tuvos, mīļos, zinošos cilvēkus, jūs viņus mokat. Tāpat kā Ilmārs Drūlis mani mocīja, tāpat tās kā, nu, visi cilvēki, viņi moka tos, kuri nāk palīgā. Tā nevar darīt. Vadītājiem vajag atbalstu. Cilvēki moka tos, kuri viņi nāk palīgā. Tā ir konkrēta pārliecība, kas jums vienkārši ir. Jūs iemācījāties vienu kaut kādu metodu, un ar to jūs tagad zāģēsiet visus cilvēkus. Un tas ir nežēlīgi. Jā, nedariet to, Madariņu. Jo mums vajag tiešām izplatīt mīlestību vienam pret otru. Un mums vajag tiešām sakārtot mūsu vidi, lai šitie sadisti, kuri ņem bērnus nos cilvēkiem, kuri nelaiž viņus skolās, kurās viņus nopotē un pataisa pa vergiem, lai viņiem nebūtu vara. To var izdarīt tikai veidojot savas tiesas. Tiesiski, mierīgi, bez kādām vardarbībām, bet viņas ir jāveido. Un es tomēr pateicos jums par šo zvanu. Tāpēc, kad mēs esam viens. Mēs esam saistīti. Un mīlestība ir dievišķa. Mums vajag ļoti uzmanīgi filtrēt, ko mēs sakam viens otram, lai nesāpinātu vienam otru. Jo mēs varam visu pateikt labā veidā. To mēs iemācīsimies gan jau. Jā, bet otrs jau nevar sāpināt mani. Nu kā, man var nosaukt pa muļķi, bet ja es nedomāju, ka es esmu muļķis, tad jau man tas nesāpina pareizi. Bet priekš kā mums tā teikt vienam otram? Viens otram? Nevajag mums tā teikt. Es par to, ka vienkārši nu nav iespējams otru nosāpināt. Pats negrib būt sāpināts. Nē, nu tas taču ir muļķības. Tas visu laiku negrib. Tā ir, padomājiet par to, tā ir. Nē, bet tas ir nepareizi, ko jūs sakat. Jo tas, kas tā, tas ir tikai vienīgi egoismas, kas tā. Egoismas arī ir laba lieta, viņam tur ir jābūt. Jā, protams, tas veido mūsu to personību. Mēs nebūtu ne tikai tā... personību, bez egoismu jūs vispār nevarētu izdzīvot ne mirkli. Jā. Labi, Madariņ, man vairāk nebūs laika. Labi. Un liels paldies jums par zvanu. Un lai mums viss izdodās. Jā, lai izdodās. Visi labiņu.